Šveices sastāvu varētu vairākus spēlētājus izcelt, bet Tailers Mojs ar 11 punktiem ir galvenais un rezultatīvākais spēlētājs, kā arī Andri Geto ar 8 Fiala un aizsargs Kukans 9 punkti. Izcīna ripa arī Fiala ar 2 daņu hokejistiem. Tā jau kā aizsargam piespēle un Dihovs arī pats sit. Malgins, arī jau Malgins ar Fialu saspēlējās. Vārti! 1-0. Šveice atklāja mača rezultātu. Mozeram un Mozers no asa leņķa pārspēja Dikovu. Šeit laikam... No kājas atstās Nīderreiteram. Nīderreiters... Vai bet tā bija šī kustība, virzība? Nu, nebija kustība virzība, bija pagriezta kāja tajā virzienā, kas ir atļauts. Tāda spēršanas kustība te nebija redzama. Bet es domāju, ka viņi varētu pieprasīt šeit vēlreiz izskatīt. Jā, skatīšies arī paši tiesneši. Nu, klausamies tiesnešu verdiktu. Jā, vārtgums ir ieskaitīts. Arī pēc vārtiem Dženonī nospēlē un palīdzēja aizsargiem iesākt uzbrukumu. Fori jau tālāk neitrālajā zonā. Ātri spēl vārtu priekšā un Dikovs. Vārti! Tomēr vārti, 2-0. Dikovs jau atsita Šveices uzbrucēju raidīto ripu, bet nevisai tālu no vārtiem. Tā pārlec tomēr pāri kā aizsargam un ievirzās vārtos. Jā, Kents Jēgers izceļās ar gūtajiem vārtiem. Šeit iemet zonā ripu. Kā jau ir pirmie pie ripas, bet tomēr Larsens nedaudz nokavē un no rikošeta no Lauritsena pleca. Jā, Dikovs atvaira ripu un tad Lauritsenam trāpa pa plecu un viņš to ievirza savos vārtos. Jā, nezināja uz brīdi, ko darīt ar ripu. Lauritsens iebīda to stūrī. Un tur jau 2 Šveices izlases uzbrucēji mēģina to atgūt. Kukana piespēle metiens, Dihovs sacīt vārti, 3-0. Ātri izmanto vairākumu Šveice. Iegūst ripu stūrī, nospēlē caur aizsargiem, Kukans nospēlē Malginam uz metienu un Nīderreiters pastrādā labi vārtu priekšā. Ar vairākiem atkārtotiem metieniem viņš gūst Šveicei jau šo 3-0 pārsvaru. Redzam šeit piespēle uz augšu, piespēle pāri un tāda pagriezienā jau šeit arī saglabāja viņš pats ripu un pagriežoties nedaudz veiksmīgi. Laimes spēle šeit gan tā bija. Laimes spēle vai ne laimes spēle, tev tur jāatrodās un jārada šis hauss vārtu priekšā. Majers dodas uz priekšu. Knaks. Malgins izvirza sev vārtu virzienā un arī gulst vārtus. Panāk 4-0. Ļoti asa māņkustība ar vienu tādu asu kustību. Viņš apspēlē savu pretspēlētāju un ar brīvām rokām jau izbrauc tieši pretī vārtiem un iemet vārtu devītniekā. Ļoti skaisti gūti vārti. Redzam šeit izcīna ripu. Majers nospēlē Malginam un ar vienu kustību izbrauc jau vārtu pretīm. Dikovs bezspēcīgs. Redzam šeit ātra kustība vārtu priekšā un metiens. Cik ātri tā tiek ievirzīta, tikpat ātri Šveice to pārvirz jau atkal pie Dikova vārtiem. Ātras saspēle, 2 metienu un ir ripa vārtos, 5-0. Jā, ātri atgrieza ripu, pretinieks zonā šveicieši. Berčī nospēlēja precīzi un jau ar atkārtotu metienu tiek pārspēts Dikovs. Šmīts uz savus 3. vārtus šajā čempionātā. Redzam vēlreiz, ir
Viņš tas, kas pavirza ripu uz priekšu un ļoti labā ātrumā. Berčī izcīna ripu pie apmalas, apspēlē gan savu, gan pretinieku. Un ar atkārtotu metienu Šmīts izceļās šajā spēlē. Ļoti precīzi piespēle. Jodā. Līdz šim 11 metieni bija padevušies Šveices hokejistiem. Ātrs saspēle metiens vārtī. 6-0. Riāts noslēdz ātru saspēli un vārtu priekšā ar spēcīgu metienu. Viņš pārspēja dāmu. Sastais vārtu gums viņam šajā turnīrā. Šajā mačā viņam arī rezultatīva piespēle. Šeit krīt Dānijas izlases spēlētājs. Nepiesakts paliek Riāts. Berči ar precīzu saspēli, diezgan vienkārši. Vēlreiz Maiers ar ripu. Maieram metiens lūs, bet vārtu priekšā ripa ir neizdodas saspēlēt un 7-0. Jā, Nūja lūst. Riets mēģināja vēl apspēlēt vārtsargu, pašam jau dodoties aiz vārtiem. Ripa tika izspēlēta un Mojs vārtu priekšā noslēdz vairākuma izspēli. 7-0. Šeit vēlreiz redzam ātro izspēli. Piespēle aizsargam, aizsargs uz otru pusi Maieram lūst Nūju. Daļai tiek metiens bloķēts. Šmīts dodās aiz vārtiem, mēģina vēl apspēlēt dāmu un Mojs nobeidz šo saspēli. Neuzbrūk arī aktīvi vairs Šveices izlases hokejisti. Jau pēdējās sekundes ir palikušas. Līdz ar to mačs ir noslēdzies. Panākumu izcīna Šveices izlase ar rezultātu 7-0 un otro gadu pēc kārtas Šveice spēlēs finālā.